Re, viss ēters ir te! No sporta mēs pārcēmies pie mūsu jaunajiem uzņēmējiem. Jā, un arī pie sportiskām aktivitātēm savā ziņā var teikt. Mūsu kolēģis Uldis Birziņš šodien ir sagatavojis stāstu par baronu. Nevis par Krišjāni baronu, bet par velo baronu. Arvīds Borhērts Smiļis Dobilē izveidojas darbnīcu, kurā ražo citādākus velospēdus, pielāgojot to komplektāciju un dizainu katra klienta vēlmēm. Jā, un šis tiešām ir vēl viens stāsts par veiksmīgu uzņēmēju, kura attīstībā liela loma ir bijusi Latvijas investīciju un attīstības aģentūras biznesa inkubatoriem. Skatāmies sižetu. Arvīds Borhērts Smiļis jau vairāk kā 10 gadus darbojas velojomā, gan kā mehāniķis, gan kā tirgotājs, gan kā velobraucējs. Pirms 5 gadiem Dobelē viņš atvēra savu darbnīcu, bet 2 gadus atpakaļ nolēma savu darbību krietni izmainīt un piedāvāt elspēc ar pircēju pašu izvēlētu komplektāciju un dizainu. Tomēr tas velo tirgus ir diezgan plašs, liels. Izvēle ir, bet ļoti daudz atkal ir atkārtojās un cilvēki gribēja kaut ko savu. Un plus vēl arī sportisti sāka interesēties kaut ko savu. Un sāku viens pats, agrāk biju visam mazā, kā saka, darbnīciņa, kur taisīja tikai velospēdus. Un to uzņēmumu, jā, uzņēmumu vairāk tieši man pavilka sieva. Un sieva teica, nē, nu vajag, tev vajag iet uz augšu, vajag kaut ko atšķirīgi, kaut ko veidot, kaut ko darīt, jā, kaut ko uz vietas Latvijā, nu, lai nav tā, ka, nu, dari to, kas jau ir, jā, nu, tāpēc mēs izvēlējāmies to dažādību. Mēs sākam ražot tos velospēdus savādākā veidā nekā ir. Saka, ka jaunu velospēdu izgudrot nevar. Arvīds parādīs, ka tomēr var šai lietai pieiet no citas puses. Un cilvēkiem tiešām patīk. Nāk un izvēlas ar savu vārdu, ar puķiem, ar latviskiem rakstiem, kā nu kurš. Izveidot uzņēmumu sāka viens pats, bet tagad jau komanda izaugus līdz 5 cilvēkiem. Šajā gadā ar to Covid no sākuma baidījāmies, kā būs. Bet tomēr tas ir pierādījies, ka cilvēks vairs negrib braukt ar to sabiedrisko transportu, negrib stūt, nu, kā saka, lielā, kā saka, siļķi mucē būt ar citiem cilvēkiem, viņš vairāk sāk braukt velospēdu un tomēr izvēlas to velospēdu arī. Un tad ir aizgājis pat labāk tā visa lieta. Arvīda biznesa piegājiens patīk daudziem. Pēc divriteņiem uz Dobeli brauc pakaļ no visas Latvijas. Pērk arī ārzem latviešu, kas īpaši iemīļojuši velospēdus ar latviskajiem dizainiem. Dalība Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Jelgavas biznesa inkubatorā viņam devas iespēju gan iegūt jaunas zināšanas biznesa un mārketinga jomā, gan līdzfinansējuma iekārtām un produktu reklamēšanai. Es kā Latvijas patriots, kā latvietis, kas saka, esmu diezgan tā. Man patīk aizbraukt ekskursijām, bet nu, dzīvot citur es negribētu. Un šeit Latvijā īstenībā, ja gribi darīt, tu vari darīt. Un tu vari un panāksi to, ko tu gribi. Galvenais vajag pacietību. Un nevajag visu mest pie malas uzreiz pie pirmie krituma. Ja? Jo ar katru, kā saka, kļūdu, tu esi paliec gudrāks un vienu iet visu uz augšu labāk. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.